Re, viss ēters ir te! Un šajā dienā ir arī brīdis jaunas ēkas tapšanai ar pamatakmens ielikšanu. Šodien simboliski sākta jaunās Latvijas universitātes rakstumājas būvniecība Tornikalnā. Ar tās izbūvi paredzēts, ka lielākā daļa universitātes fakultāšu atradīsies vienu vietu. Un līdz ar to veidosies miedarbība un sinerģija starp dažādām zinātnes nozarēm. Vairāk Vitas Ansrats reportāžā. Ar pamatakmens ielikšanu un kapsulas iemūrēšanu ēkas pašos pamatos šodien sākta rakstumājas būvniecība. Ceļā uz Latvijas universitātes kompleksu izbūvi Tornikalnā šī būs trešā un lielākā ēka. Līdz ar rakstumājas būvniecības pabeigšanu plānots, ka jau nākamgad šeit vienu vietu atradīsies lielākā daļa līdz šim pa visu Rīgu izkliedēto universitātes fakultāšu. Uz rakstumāju pārcelsies 6 humanitāro un sociālo zinātņu fakultātes, studenta biznesa, inkubators un bibliotēka. Humanitārā un sociālā zinātņa joma ir tikpat svarīga universitāte, jo tikai kopumā mēs esam universitāte, un šī ēka ir sociālo humanitāro zinātņu jaunais templis, arī skolotāja izglītība tur būs. Ēkai būs 8 virszemes un 1 pagrabstāvs. Tur ir paredzēts vairāk kā 100 auditorijas. Tur ir IT, laboratorijas, dizaina, māksla, darbnīca, meditācijas telpa un sporta zāle. Tā kā kapitāls resurss un vidi tiešām, kur jaunie paudzē nāk, mācību spēkiem, pētniekiem strādāt. Mērķis, protams, ir, ka mēs pabeidzam nākamgad. Tas ir ambiciozs mērķis. Iebildīšu, ka saistībā ar rakstu mājas projektu notiek arī tiesvedība par iespējamu kūkuļņemšanu. Vita Anstrata, Andris Rubīns, Latvijas televīzija.